un aiziet ar jums kopā pagads. Bullīši Latvija, Krievija. Visi. Tik tikko reāli beidzās. Latvija, Amerikā. Mačs, kurā pārliecinoši diezgan labi zaudējām. Pirmie periodi bija tādi. Iekšā. Bet ne jau šitādi. Ok, pirmie periodi bija ot šādi, jā. Kas to tika beigās? 3-3, 4-3. Es pat neskatījos līdz beigām. Es nesaprotu. Girjansāds. Mums vajag patīk zaudēt. Ova! Oi! Aizlēdz garām. Neveic. Saka un tā kā laika nepaveicās. Ova! Sprukts! Metiens. Oi! Garām! Kā mums patīk to darīt? Ai, netrāpjam. Nekas. Nākošais. Paliksim A grupā. Oi! Jei! Obrē, what the fuck? Bombs. Perfekt. Good saves. Aiziet. Karsums. Wow! Neticam. Ar labu rips kustību. Oba, gudļos. Ar trikiem. Ļa, neizsniedzās. Es nesaprotu, kādai musējiem patīk zaudēt. Tas īstenībā nav nemaz tik... Tas nav jautri. Es nezinu, man saka, nezinu. No. Ok, Siļovs! What the fuck, pašo garām? Siļovs, kā viņš apstājās? Par štangu, vēl labāk, ok. Guļļos! Labi, esi tam ripa. Labi, man jau tagad jūtos labāk. Zin kā ir neizšķirts. Saglabājam intrigu. Un turpinām. Bārtuls. Aiziet, nu ko? Oi, kā pamet garam! New official app. Jā, nolādēju to oficiālo aplikāciju. Dočuks! Wow! Gļasks! Opa! Atkal anuju! Atkal jūtos labi, jo mēs saglabājam intrigu reāli. Atceramies ar jums kopā bugats. Mēs saglabājam intrigu. Amerika, Latvija arī saglabāja intrigu līdz pašām. Gandrīz beigām. Bija 3-3. Mēs pat bijām vadībā ar diviem punktiem. Ķēniņš! O, bļā! Hujova! Eta bil hujova! Pasmetrim ap... Na zemļu, vse spēc. Ķēniņš. Ok, harašo. Rašija. Idzīt. Ova! O, shit! Gudnevskis! Vopšē udara nebila. Varbūt sāksim, jā. Ok, nu ko, saglabājam. Daugaviņš. Wow! Tāda meistarības klasē. Vārtsargs tika apmānīts jau iepriekš. Viņš speciāli to nedarīja, viņš tika apmānīts. Ova! Ziet, gļosks. Viņš sargā malu, viņš gandrīz atsargājas. Skatāmies. Ops, viņš sargā malu. Op, bļāviens. Tomēr iemetā. Ziet, Līsbergs. Mainam taktiku. Jo, un vēl kritienā. Kritienā. Neticam. Skatāmies. Skatāmies atkārtējums godam. Patriotisks. Labi, Līsbergs izspēlē. Iemet golu. Nu ko, aiziet. Sēdzam sānus. Un nosedzām.
What the fuck? Nu jā, uzvara. Rokās ir kārtējā uzvara. Cīnīgi, centīgi spēlējām. Bams. Kuļevskis perfekti nosadza tālo stūri un uzvara. Ar jums kopā bija Bugats. Lūdzu Dievu. Latvija, Amerika. Nē, tur jau mēs zaudējām. Nākušajās spēlēs. Nē, mēs reāli nedabūsim punktu. Nē. Ar jums kopā bija Bugats. Ko jūs sakat par pasaules čempionātu? Rakst komentāros. Atā. Tiksimies nākošais.